Re! Viss ēters ir te! Sabiedrisko mediju kultūras balvas, kilograms kultūras, literatūras sadaļā šoreiz fināla taisnē ir nonākuši darbi, kuri koncentrējas uz 20. Gadsimta vēsturi. Sākot jau ar Grosvaldu ģimenes aprakstu, kuru ir veikusi Kristīna Želve, kas ir tiešām fenomenāls sasniegums gan tajā, kā tiek veidota stāstījuma struktūra, gan arī kāda valoda tiek izmantota. Otrakārt Inga Žolude un Vendenes Lotospuķe stāsts arī par 20. Gadsimta laiku, par Jāni Poruku. Un Ingas izaicinājums bija rakstīt no vīriešu skatu punkta, rakstīt par tādu vidi, par tādām attiecībām, kuras nedz viņa, nedz neviens no mums nav piedzīvojis. Un visbeidzot, 20. Gadsimta pati nogale, 2000. Gadu sākums, un Andris Kalnozols, viņa romāns Kalendārs man sauc. Taču šī romāna lielākā vērtība ir cilvēcisko attiecību maigums. Šim romānam ir jau 4 pārizdevumi.